Manās rokās ir brīnumaina grāmatiņa – dziedinošās kompreses. Par kompresu vērtību, bezzinājumu ļoti daudz zinu es, zināja mana mamma, vecmāmiņa, bet šodien ļoti bieži ir tā, ka cilvēki ir aizmirsuši par vienkāršiem līdzekļiem, kas palīdz uzturēt veselību un palīdz jau pirmajā brīdī, tikko mēs pamanām kādus neveselības simptomus. Un lai ļautu ķermenim pašatveseļoties, lai mēs mācītos būt paši sev dziednieki, šī grāmatiņa ļoti noderēs. Jo šeit ir vienkārši padomi, kā izmantot tās lietas, kas ir ap mums, kas ir mūsu ledusskapī, pieliekamajā savai veselībai. Un tie būs kartupeļi, tie var būt citroni, sēkliņas, eļas, tējas, biespiens, viss, kas ir mūsu mājās. Tikko cilvēks pamana pirmo simptomu, kaut kādu krekšķīti, kaut kādu sāpi, kaut kādu deguna aizlikumu, vēdera sāpes vai kaulu sāpes. Ķeramies pie šīs grāmatiņas, izvēlamies recepti un komprese ir aprakstīta soli pa solim, kā to dara. Kā sasildīt, kā uzlikt, kā neuzlikt par karstu, cik uzmanīgi jābūt priekš pieaugšiem, cik uzmanīgi priekš zīdainīšiem, noderēs visiem. Ļausim savam ķermenim atveseļoties. Silti iesaku!